Labdien! Pie kāda mācītāja piegāja kāds pārīts un teica, jūs šodien sludinājat par to, ka mums ir jābūt pateicīgiem jau par to, kas nav vēl noticis, bet ir jābūt pateicīgiem Dievam par visu. Un par to, kas ir bijis, kas ir un kas būs. Bet ziniet to, ka mūsu meita, viņa ir aizgājusi pasauli, viņa aizgāja prom no Kristus. Un vai mēs varam būt šodien pateicīgi par to, ka viņa ir palikusi par ielas meiteni? Un šis te mācītājs saka, protams, par to nevajag būt pateicīgiem, bet pateicīgiem jābūt par to, ka viņa vēl ir dzīva, un par to, ka jūs varat par viņu lūgt, un ka Dievs grib, lai viņa būtu glābta. Un vēl šim mācītājam ieliek Dievs sirdī pateikt viņiem, tad, kad viņa atgriezīsies jūsu mājās, parādiet viņai mīlestību, nepārmetiet viņai neko un ielaidiet viņu mājās. Un šis te pārīts viņš sāka lūgt, jo viņiem bija līdz šim grūti lūgt par savu meitu, kur bija izdarījis tādu ļaunumu un tādu kaunu viņa ģimenei. Un notika tā, ka kārtējo reizi, kad viņa bija ar kādu vīrieti, un tanī brīdī šai guļam istabā ienāca eņģels, un Dievs parādījās šai eņģeļu veidā, un tanī brīdī viņa ienāca tādās lielās bailēs, un viņa atstāja visu to, un gāja uz mājām. Un kad viņa gāja uz mājām, viņa nolēma tā, Dievs, es sekošu tevi, es kalpošu tevi. Un vienīgais, kas viņai sirdī bija pārdzīvojums par to, vai ielaidīs tēvs ar māti, ja neielaidīs, tad viņa saprat, viss man īpaši nekādas cerības vairs tālāk dzīvot nav. Un tad, kad viņa atnāca uz mājām, viņa piezvanīja pie durvīm, atvēra māte ar tēvu un ielaida viņu, pieņēma viņu kā meitu, parādīja viņai mīlestību. Un tas viņai bija kā zīme, ka tiešām Dievs viņu pieņem. Un šodien Dievs arī māca no rakstiem, ka mums jābūt pateicīgiem. Dievs, paldies Tev, ka Tavā plānā ir mana dzīve. Un es varu būt pateicīgs Tev par to, ka Tu noskatīsi visu, Tu izvadīsi un Tev ir spēks. Vai mums ir piemēra šodien rakstos, ka tiešām mēs varam tā rīkoties? Jā, mēs atceramies, kad Izraela tauta izgāja no Ēģiptes un priekšā bija šī sarkanā jūra, kurai bija jāpāriet pāri. Bet karaspēks, faraona karaspēks, viņš tulītās sasniegs, viņš uzvarēs. Un Izraela tautai bija ļoti grūti ticēt Dievam, ka Dievs tagad spēs palīdzēt. Bet Mozus, kad mēs lasam 14. nodaļā 2. Mozus grāmatā, rakstīts tā. Bet Mozus sacīja tautai, nebīstieties, pastāviet un vērojiet, kā tas kungs jūs šodien izglābs. Ēģiptieši, kurus jūs šodien redzat, jūs nemūžam vairs neredzēsiet. Tas kungs karos par jums, bet jūs paliksit mierā. Tātad būs viss labi, man ir atklāsme. Dievs ar mums, Dievs palīdzēs un izvadīs. Izraela tauta brēc, viņi neticēja, viņi kurnēja. Pēc tam, protams, ka viņi pārgājuši pāri, viņi dziedāja slavas Dievs. Arī Mirjam paņēma tur un sāka dejot un slavēja to kungu. Protams, mēs bieži tādā veidā rīkojamies, ka mēs slavējam to kungu jau otrajā krastā, kad mēs esam pārgājuši problēmām pāri. Bet ticības tāds apliecinājums un briedums ir tad, kad mēs sakam, Dievs, man ir grūti, es tālu neredzu, kā būs, bet es zinu, Dievs, ka Tu visu redzi, ka Tu izvadīsi, un mana dzīve ir Tavā rokā. Un es gribētu kopā ar Tevi palikt, varbūt Tu tagad esi grūtā situācijā, mīļais Dievs, Tev ļoti lūdzu svētīt šo cilvēku, palīdz viņam, mans Dievs dārgais, uzticēties Tev, un jau neesošās lietas, nosaukā esošās, būt pateicīgiem, Dievs, ka Tu zini šo situāciju, un es Tev ļoti lūdzu, Dievs, mans dod šo ticības spēku, šo pateicību, un lai tādā veidā sātana mut tiek aizvērta, lai tiešām Tu vari pagodināties šai situācijai šā cilvēka dzīvē. Es Tev ļoti lūdzu, Dievs, svētī un palīdz Dievs mans, lai jau prieks viņa sirdī ienāk un nāk spēks viņa sirdī pārvarēt to situāciju, kurā viņš atrodas. Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs Tevi svētī. Turies. Viss būs labi ar to kungu. Visu labu.